Kukulis kriptovalūtā ir kukulis. Ikdienā ar naudu, monētām, banknotēm, maksājuma karti vai pārskaitījumu iegādājamies pārtiku, preces, pakalpojumus. Taču jau gandrīz 20 gadus līdzās parastējai valūtai pastāv arī kriptovalūtas – Bitcoin, Ethereum, Binance un citas. Kas ir kriptovalūtas? Kriptovalūtas ir vērtības digitāls atspoguļojums. Tās var iegūt, izmantojot datora jaudu, risinot matemātiskas vienādības, kā rezultātā veidojas virtuālās monētas, vai nopērkot no citiem kriptovalūtu īpašniekiem vai pie kriptovalūtu pakalpojumu sniedzējiem. Kriptovalūtas nav taustāmas. To īpašniekiem pieder virtuāla atslēga, kas ļauj virtuālo ierakstu uzglabāt un nosūtīt citai personai. Kriptovalūtas nav īsta valūta, jo ne Eiropas Savienībā, ne citās pasaules valstīs, izņemot Salvadoru, tās nav juridiski atzītas, to vērtība nav nostiprināta, tās nav likumīgs maksāšanas līdzeklis. Kriptovalūtām vērtība ir tikai tāpēc, ka cilvēki, kuri tās izmanto, atzīst to vērtību. Ja personai pieder kriptovalūta, bet neviens nav gatavs to pieņemt, tad tā ir bezvērtīga. Šis ir Jānis Nadziņš, kuram pieder būvniecības firma Ceļam un Veļam. Tā kādu laiku nīkuļo, nav pasūtījumu, trūks darbinieku, nav līdzekļu jaunas tehnikas iegādei. Tāpēc Jānis vairākus gadus ir uzņēmies risku un pievērsies kriptovalūtām. Veiksme kriptovalūtu darījumos ir mijusies ar zaudējumiem, taču ieguvumi ir lielāki, tādēļ Jānim ir aktīvi vairāki maciņi jeb konti pie kriptovalūtu pakalpojumu sniedzējiem gan Eiropā, gan ārpus tās. Jānis ir pārliecināts, ka drīzā nākotnē šai valūtai ir lielas perspektīvas un viņam izdosies tikt pie lielas naudas. Šis ir Andris Sietiņš, Jāņa Nadziņa bērnības draugs. Viņš ir iecelts par komisijas vadītāju, kas pārrauga Brīvuļu novada pašvaldības iepirkumu par jaunā sporta kompleksa būvniecību. Abi draugi saredz sporta kompleksa būvniecības projektā labas personīgās iespējas un ieguvumus, tāpēc pārrunā darāmo un Jānis piedāvā plānu. Jānis, Andri, tu vispirms pārliecini pašvaldību, ka būvniecībai jāpiešķir papildu nauda, lai varam tev sabīdīt kompensāciju par tik sarežģīta un atbildīga projekta izpildi. Tu noteikti esi pelnījis ne tikai savu ierēģņa aldziņu. Pamato, ka komplekss ir mūsu bērnu nākotne un šobrīd jau ir pieejami modernāki risinājumi, nekā projektā sākotnēji tika plānots. Pēc tam nodrošini, ka es uzvaru konkursā. Ja viss būs gludi un mans Ceļam un Veļam uzvarēs iepirkumā, es parādā nepalikšu. Došu tev baigo piķi kriptovalūtā, kuras vērtība pielīdzināma 50 000 eiro. Neviens uzrauks un banka to nevar pārķert. Viss notiek pēc plāna. Andris Sietiņš saņem arī Jāņa Nadziņa solīto kompensāciju – kriptovalūtu savā kriptovalūtas maciņā. Viņš grib ātrāk tikt pie īstas naudas, lai sektu pirmo iemaksu par mājas iegādi. Andris vēršas pie kriptovalūtu pakalpojumu sniedzēja un mēģina to apmainīt pret reāliem eiro. Kriptovalūtu pakalpojumu sniedzējs, lai noskaidrot, vai līdzekļiem ir legāla izcelsme, iepazīstas ar klienta un darījumu informāciju un noskaidro, ka Andris Sietiņš ir Brīvuļu pašvaldības iepirkuma komisijas loceklis un var ietekmēt pašvaldības lēmumus finanšu jautājumos. Jānis Nadziņš ir nu pat uzvarējis Brīvuļu pašvaldības iepirkumu konkursā par sporta kompleksa būvniecību. Neilgi pēc tam Andris no Jāņa ir saņēmis kriptovalūtu pārskaitījumu. Tas rada aizdomas par naudas līdzekļu nelegālu izcelsmi, kukuļa pieņemšanu, un ar kriptovalūtu veiktās darbības ir vērstas uz mēģinājumu legalizēt noziedzīgā ceļā iegūto digitālo valūtu. Tāpēc kriptovalūtu pakalpojumu sniedzējs ziņo finanšu izlūkošanas dienestam. Andris Sietiņš un Jānis Nadziņš tiek pieķerti un notiesāti. Abiem piespriestais sots ir brīvības atņemšana un naudas līdzekļu konfiskācija. Atceries! Darījumos ar kriptovalūtām pastāv augsti riski. Iesaistoties jāspēj izvērtēt, vai piedāvājums nav krāpniecība. Kriptovalūtu maksājums nav atsaucams un ir neatgriezenisks. Kriptovalūtu iegāde un izmantošana darījumos nav aizliegta. Tomēr prakse apliecina, ka tās plaši izmanto nelegālu preču iegādei tumšajā tīmeklī – Dark Web. Piemēram, narkotiku iegādei vai izspiešanai pieprasot samaksu veikt kriptovalūtā. Tāpat bieži kriptovalūtas tiek izmantotas korupcijā,
noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizācijā, terorisma finansēšanā vai citu noziegumu īstenošanā. Nelegāla un aizliegta ir kriptovalūta izmantošana prettiesiskiem mērķiem. Kukulis kriptovalūtā arī ir kukulis. Vairākās valstīs, tostarp Latvijā, kriptovalūtu pakalpojumu sniedzēji tiek uzraudzīti. Drīzumā sagaidāms Eiropas Savienības regulējums kriptovalūtu jomā – MiCA, kas viesīs lielāku skaidrību, caurskatāmību un atbildību. Video animācija veidota sadarbībā ar Finanšu nozares asociāciju un Finanšu izlūkošanas dienestu.